Arī mūsu paraolimpiskās kustības vēsturē šis ir īpašs notikums. Tik daudz medaļu vēl nav bijis, sacīja valsts prezidents. Šī diena Rīgaspilī ir, lai vēlreiz jūs sveiktu, lai pateiktu paldies par vienkārši fenomenāliem panākumiem. Sportisti atzīst, ka šī nedēļa pēc atgriešanās bijusi notikumu bagāta. Sagaidīšana pie brīvības pieminekļa visi atcerēšoties. No lidos līdz brīvības pieminekļa pavadīja policijas mašīnas. Es to izbaudīju, jo laikam nākošais, ka ieslēgs zilās uguņas, man apstādinās par ātrumu pārsniegšanu. Tikai es šo ļoti izbaudīju, tas bija fantastiski. Un ieraugot to, ka tik vēlā vakara stundā bija tik daudz sagaidītāju. Noteikti, ja būtu bijis pa dienu, būtu vēl vairāk bijuši, bet es sajūtos tā kā laikam hokejisti ka viņa, un basketbols, ka viņa atlidoja no sacensībām mājās, un ka mums tik daudz sagaidīja, un tas bija tik sirsnīgi. Un es izbaudīju šo nedēļu. Es atļāvos paist McDonald's atzīšos, izcet pāris koliņas, bet tagad no nākošanās nedēļas atkal tiek viss tā kā pamazām ņems nost. Starp paraolimpiešiem Aigars Apinis kā visu jau zinoši. Viņš pats norāda, ka Rīgas pilī viesojas jau patsmito reizi un ļauj zelta medaļniekiem uzņemties iniciatīvu. Es reizēm mīlu sevi un es atsaku, ja, kuri var paskriet iet, lai arī, jo reizēm ir tad, kad tu esi viens medaļnieks, nu tai ir grūtāk, ja, jo šoreiz mums ir trīs medaļnieki. Ja. Bet divus zelta medaļu īpašnieks Rihards Snikus iecerējis vēl vienu atzīmēšanas pasākumu, kurā pats būs atbildīgs par mūziku. Pārkāpti visi treneru likumi, par ko drīkst ēst un ko nedrīkst, tas viss ir pārkāpti šonedēļ. Jā. Nu, nobalēts laikam gan nav īsti. Nav, jā. Rihards organizēs ap citu 20. septembrī pie mums Baldonē visiem faniem, atbalstītājiem, draugiem. Ballīti, zelta ballīti, brīvdabas estrādē Baldonas, tā kā visi ir aicināti, tad nobalēs. Jā. Rihards būs pie DJ pults, jā? Jā, Rihards būs pie DJ pults, jā, un viņš visus priecāsies redzēt. Varēs noteikt ar medaļām arī nofotografēties, kurš nav paspējis. Pēc neilgām uzrunām sportisti pateicās, ka uzņemti pilī gan tagad, gan arī pirms došanās uz Parīzi, un arī prezidentam sagādāts neliels pārsteigums. Dāvids Frenefalds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.